Brīvdienas un sports sacīkstes notiek ar vien mazāki cevišķi manā mīļajā sporta veidā basketbolā. Līdz ar to es sagatavojos visādas stāsts ap basketbolu un es domāju, ka šādi stāsti jūs var arī iedvesmot. Un viens no šodienas stāstiem man būs, kā radās Jordan Brands. Ja? Šeit ir pamācoši tas fakts, ka kad superzvaigznes basketbolisti savā, nu, nopelnot ļoti daudz naudas pēc kaut kāda laika, vienkārši bankrotē. Bet šis stāsts varbūt ir tāds, kā var pateikt, ļoti pozitīvs un aizraujošs un iedvesmojošs ar to, kā Michael Jordan galvā viss tur notika un kā radās tas brands un kā vispār un mēs redzam, kas tagad ir ar to, kur Jordans brands tagad ir. Nu, sāksim viss pēc kārtas. Tad varbūt atceramies, ja kurš atcerās 25 gadus apakaļ. Michaelam Jordanam 97. gadā, viņš 93. gadā izcīnīja titulu, 94. 95. gada sezonas viņam, 94. viņš izlaida, aizgāja no basketbola prom, 95. spēlē beisbolu, tad atgriezās, neuzvarēja, 96. gada atgriezās, izcīnīja 70 uzvaras un vairāk kā 70 uzvaras, viņš, teiksim, izcīnīja titulu, un 94 titulu kabatā, it kā no līguma summa viņam bija 33 miljoni, viņam Nike savu līniju, miljoni nāk, viss kārtībā. Bet, kā mēs zinām, tad tās bija pēdējās divas tādas nopietnās sezonas ar Čikāgu, un Michaelam bija kaut kas padomā. Nu, notika tas, izcīnot 4. titulu, viņš sāk jau domāt par to, ko viņš darīs pēc basketbola. Viņš zina, daudz basketbolistu, kur domā spēlēt par to, kas viņš būs pēc. Es domāju, procentāli ļoti maz. Bet šeit stāsts būs par to, ka viņš jau, kā viņš bija izdomājis un kā tas viss notika. Nu, šo stāsts, vecos stāsts, teiksim, ņemot vērā to, ka ko stāsta tie sportisti, kas tagad ir divkārtie NBA čempioni, piemēram, Ray Allens. Viņam bija 21 gads, viņš bija nodraftēts bija, ja nemaldos, Milwaukee Bucks, viņš nospēlēja ar Jordanu, bija spēlējis pret Jordana Čikāgas Bulls, viņš viņam bija, kā saka, ideāls un basketbola dievs, viņš gribēja viņam līdzināties. Un te spēles laikā, pirms spēles pienāk Michaels Jordans, saka, sveiks. Viņš saka, šis tā iedomājas, viņš man pazīst, viņš zina, kā man sauc. Izrādījās, viņš viņu labi zināja, bet stāsts sākās ar to, ka tieši Jordans bija izvēlējies Ray Allen kā pirmo Jordan brenda, teiksim, Air Jordan kēdas līnijas tādu, varētu pateikt, nu, seju. Un kā tad viss tas notiek? Nu, viņš tagad, kā teikt, ko stāst Allens pats, jo, teiksim, Michaels Jordans par šitām lietām, es domāju, nav stāstījis. Un viņš viņu uzaicinājis ir uzaicinājis tikšanos un teica, nu, klausies, draugs, tu negribi pamēģināt, teiksim, ot tādu lietu uzvilkt tādas kēdes, jā, tas Nike līnija, Jordan Brands, nu, ar Jordan kēdes, es vēl pats atceros tādas, jā. Un viņam gan bija tikšanās ar Filu un ar visu, un vēl kompānijām, bet viņš nešaubīgi, kā saka, savu elku iespaidā šo uzaicinājumu pieņēmā. Un viņš pirmais izgāja laukumā, tieši 96. 97. Gada sezonā, un tā bija viena no pirmajām līnijām. Tad vienu sezonu viņš nospēlēja ar šādām, tā kā viņš ir pirmais Jordan brenda nesātājs, bet interesantākais ir tas, ka, nu, principā, tolaik Michaels Jordans bija viss, viņš mācēja to, bet viņš bija izdomājis tā, kad
Kad es savāku piecinieku un visas piecas īpašības tādas, kādas man ir, tagad nebūtu kā viens Michaels Jordans, bet piecas dažādi basketbolisti, kuri tad varētu, teiksim, ar kuriem varētu noslēgt šādas līgumas. Kā un teiksim, ar 97. Gadu sezonu viņš tiešām arī sāka šo, viņš pats ir izvēlējis šo spēlētājs, pats ir apdomājis, pats viņiem ir sekojis līdzi un tā tālāk. Otrs spēlētājs bija Dereks Andersons, kurš arī, teiksim, spēlēja Kentucky universitāte, viņam bija trauma un tā tālāk. Un pirms drafta viņš tika uzaicināts uz Nike nometni, uz tā kā uz Nike kompāniju, nu, viņš domāja, nu, aizies tur, kā saka, parunāsies un tā tālāk. Un viņš sagaida Michaels Jordans. Sāka viņi runāties tā, viņš saka, kā viņš man zina vispār, un tā tālāk, tas labi tā varētu iedomāties. Un viņš arī pierunāja kļūt par arī vienu no Jordan, teiksim, arī noslēgt līgumu ar viņu par šo kēd līniju reklamēšanu. Un tā viņš vēl trīs, tas vēl bija trešais Bedi Jones no Lakers, ja kāds atcerās, ļoti tāds bija universāls spēlētājs, kas varēja spēlēt visās aizsarga pozīcijās, bija labs aizsargs. Tad bija arī Vince Bakers, arī Milwaukee Bucks, varbūt viens no līderiem arī, un Michaels Finleys no Dallas Mavericks. Nu, šos visus piecinieks, viņš, kā saka, visu šo piecinieku viņš pats izvēlējās, un 97. Gada 9. septembrī oficiāli tika pasludināts Jordan Brand. Un no tā brīža viņš, kā saka, mēs zinām, ir pagājuši 22 gadi, un Michaels jau nopelnījis ir, nu, teiksim, tā kā saka, viņa vērtība ir jau, naudas vērtība ir pusotri vai 1,6 miljardi dolāri. Vai Michaels domāja tādī laikā 97. Gadā, ka tas tā varētu aiziet? Es domāju, ka nē. Vienkārši ir cilvēkiem, kam ir tas dots, un ir cilvēkiem, kas nav dots. Bet viņš efektīvi mācēja savu brendu nodot caur kedām, caur savu ekipēm, nodot tālāk. Un viņš toreiz bija dievs, es arī būtu pirts došiem viņa kēdes, un visi basketbolisti būtu pirkuši viņa kēdes, jo šis piemērs parāda to, ka karjeras laikā ir jādomā par savu tālāko dzīvi, jo nebeidzēs jau basketbolu. Un mēs redzam, cik daudz basketbolisti ir nelaimīgi beidzēt, viņam nav ko darīt. Nu labi, Jordans ir, kā teikt, ir īpašs kadrs, bet katrā mazā lietā katrs var iet, nu, jau sākt būvēt karjeru, savu būvēt pēc spēlētāja karjeras būvēt savu nākošo karjeru tieši šādā veidā, jau karjeras laikā jau izdomājot kaut kādas lietas, ko viņš varētu darīt. Tas bija tas pozitīvais piemērs, un es domāju, ka ne katram sportistam šāds variants sanāk. Tā kā es šo stāstu izvilku tāpēc, ka tā ir liela problēma starp sportistiem, kad viņi neapzinās savā karjeras laikā, cik liela nozīme tam, kāds viņš, teiksim, kāds soļus viņš iesāks tieši karjeras laikā, domājot par savu nākotnes dzīvi. Daudz aiziet pa treneriem, daudz aiziet vēl kaut kur un tā tālāk, bet pa biznesmeņiem, nopietniem, to nav darīšu. Viņš ir iedevis, kā saka, visiem tālāk ejošiem sportistiem pareiza zīme. Tātad var iet pa šādu ceļu. Un es domāju, ļoti daudz NBA basketbolisti ir arī ņēmuši vērā viņu pieredzi un arī mūsu Kristaps Purziņš. Es domāju, izmanto šādu iespēju, zinot, nu, Latvijā ir tirgs ļoti maziņš, bet viņš arī populārs visā pasaulē. Tā kā, paldies, ka klausījāties. Drīz sāksies jau un skatieties, tad drīz jau sāksies jauna sezona futbolā, Premjerlīga, La Liga, sāksies augusts, tātad ļoti daudz startēs daudzas lietas, pasaules čempionāts, basketbolā 31. augustā, un tad jau mēs tiksimies biežāk un parunāsimies, tā kā
Tagad vēl, kamēr ir vasara atpūšties, bet mēs nekur neesam.